Trīs meiteņu grupa Madara radījusi patriotisku sveicienu Latvijai dzimšanas dienā. Jā, un šī īpašā sveiciena nosaukums ir Māras zeme divi, par ko mūziķis gatavs pavēsīt arī plašāk. Un pie mums viesos ir Madara Fogelmana un Ērna Daugaviete. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja, nu, šoreiz duetā pie mums sveiciens, bet nu skaidrs, ka tam divniekam laikam arī kāda simboliska nozīme šīs dziesmas kontekstā. Varbūt izstāstīja Madara plašāk par to, kādēļ Māras zeme un kur tad tas divnieciņš tap? Jā, kur tad viņš radies pirmo reizi dziesmi jau tika izlaista 2020. Gadā, bet tagad es esmu, kā saka, apvienojusies grupā ar brīnišķīgām mūziķiem. Viena no tām ir Ērna Daugaviete, kur šodien kopā ir ar mani, un arī Undīne Berga, kura pašlaik studē konservatorijā īrijā, bet mēs viņu ļoti gaidam atpakaļ, tāpēc mēs šodien esam arī tikai divatā un ļoti interesanti, jā, kā ar to pašu divnieku. Tātad dziesma ir izdota otro reizi, bet jaunā, vēl tādā spēcīgākā skanējumā ar dažādiem instrumentiem, un šoreiz pat šajā dziesmā arī latviešu dūdas pat ir iespēlētas, kas ir ļoti interesanti. Un tā. Papildu sastāvs vēl klāt šajā dziesmā. Jā, tā varētu teikt, un vēl lielāka jauda, un jā, grupas skanējums. Jā, mēs, protams, es domāju, visu šo un jau pagājušo nedēļu dzīvojam tādās latviskās noskaņās. Kā jūs izjūtat šos svētkus? Iespējams, tas ir tāds darba cēliens arī, kā jau parasti māksliniekiem, bet kas ir tas, kas jums ikdienā dod to patriotismu, to domu par Latviju? Es domāju, ka es pati arī kādu laiku studēju ārzemēs Briseles konservatorijā un arī Amsterdamā, un godīgi sakot, vislielāko patriotisko sajūtu es izjūtu tad, kad biju tieši prom no mājām. Un es sāku rakstīt šīs dziesmas, un man burtiski no manis lauzās ārā visa šī saikne par Latvijas dābu, mūsu folkloru, gribējās dainas iepīt savā mūzikā un ļoti atgriezties pie mūsu saknēm, kas esam mēs latvieši. Un šī dziesma tapa uzreiz tad, kad es atgriezos Latvijā pēc šī ārzemju piedzīvojuma un pieredzes. Tādēļ nu var just arī, ka šeit es runāju par mūsu māru, kas latviešu folklorā tiek asociēta ar zemi, kas tādu materiālo pasauli, un dieviņš dainās bija atkal vairāk ar debesīm un garīgo saistīts. Un tātad māra un māras zeme ir mūsu Latvija, un mēs viņu ļoti mīlam, un tādēļ dabiski sanāk tā, ka arī šīs dziesmas tieši par Latviju top un šajā skaistajā svētku laikā. Ērna, kā ir tev šajā svētku laikā, kur to spēku, kur tās emocijas rast varbūt vislabāk? Jā, es esmu tas cilvēks, kurš dzīvo praktiski mežā. Nu jā, tā ir daudz tā māja, bet tas ir mežs un blakus ir jūra, un es tiešām es radu to spēku un enerģiju no dabas pataisno. Es tā kā eju mežā, es staigāju pēdām. Nav svarīgi ziema, pavasaris, vasara. Es tā kā esmu tāds dabas bērns. Un tāpēc man šī dziesma ļoti rezonē. Un vispār arī svētki. Un viss es jūtos kā zivs ūdenī. Jā, kā minējām šī dziesma. Kā īpašs sveiciens, protams, arī mūsu mīļajai Latvijai. Un mēs ļoti labprāt arī šorīt to dzirdēt šeit rīt panorāmā. Paldies. Jā. Lai skan. Ir laiks mums sākt.